Labrīt! Valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem, tāpat arī uz mazākas nozīmes un reģionālajiem ceļiem šorīt ir apgrūtināti. Uz valsts galvenajiem autoceļiem šobrīd labāka situācija ir vienīgi Saldus apkaimē. Citviet gan ceļi ir sniegoti un arī slideni. Un arī dienas laikā jārēķinās, ka uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm krāsies sniegs un tie var būt slideni un arī ietves var būt slidenis. Dienas pirmajā pusē vairāk nokrišņi ir gaidām valsts austrumos, dienas otrajā pusē ties kars galveno kārt Kurzemi, arī stipri sniks, putināšana gan gaidām dienas pirmajā pusē, jo pakāpeniski vējš pierims un iegriezīsies no rietumiem, dienvidrietumiem. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no mīnus 3 līdz plus 1 grādam, valsts centrālajā daļā 0, mīnus 2, valsts austrumos gaisa temperatūra robežās no mīnus 3 līdz mīnus 5 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim snieg, vietām izveidojusies sniega sega līdz 15 centimetriem un braukšanas apstākļi arī Rīgā pilsētas centrā, tāpat arī piepilsētā šorīt ir apgrūtināti. Un dienā jāteic, ka līdzīgi saglabāsies, braukšanas apstākļi būs slikti un arī dienā Rīgā ik pa brīdim ir gaidāms sniegs. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra mīnus 3, dienā mīnus 2, mīnus 4 grādi. Un stipra sniegšana ir gaidāma arī turpmākajās dienās. Gan trešdien dienā, gan arī naktī uz ceturtdienu.